Es pirms ieklausīsimies vārdos no Salamana gudrības grāmatas, kas mūsu Bībelē ir atrodama pie deuterokanoniskajām grāmatām. Un šajā Salamana gudrības grāmatā, 4. Nodaļā, ir rakstīts tā. Bet taisnīgajam būs atpūta, pat ja viņš nelaikā mirtu. Jo ne jau ilga mūža dēļ vecums ir pelnījis cieņu, ne jau gados tas mērāms, tas, ko ļaudis sauc par sudrabu matos, ir prātīgums un nevainojama dzīve, redzi, kas ir sirmgauja vecums. Dievs iemīlēja taisnīgo, kas bija kļuvis viņam patīkams, no grēkotāju vidu saisauca, novaupīja, lai sirdsapziņu nesamaitā ļaunums, lai viltīgums dvēseli nepieviļ, jo nekrietnības burvība vājina labo, un kaislību virpuļos sagriežas prāts, kas nepazīst ļauna. Īsā laika sprīdī pilnīgots, garu gadu gājumu taisnīgais piepildīja, jo kungam bija patīkami viņa dvēsele, ko tādēļ aizsauca ar steigu prom no ļaunā vidus. Bet ļaudis redz un nesaprot un prātā neapsver, ka savus izredzētos Dievs ar žēlstību apveltī un žēlo, kā aprauga viņš savus svētos. Un viens no šai dienai paredzētajiem lasījumiem no evaņģēlija ir Mateja evaņģēlija 3. Nodaļā. Jānis Kristītājs teica, es jūs gan kristīju ūdenī uz atgriešanos no grēkiem, bet kas nāk pēc manis ir spēcīgāks par mani. Es neesmu cienīgs pienest viņa apavus, jo viņš jūs kristīs svētajā garā un ugunī. Viņam vēteklis ir rokā, un viņš iztīrīs savu klonu un savāks savus kviešus kvētī, bet pelava sadedzinās neizdzēšamā ugunī. Tie ir svēto rakstu vārdi. Ir tāds pazīstams sakāmvārds. Ratus taisa ziemā, ragavas vasarā. Par to aizdomājos, kad šajā nedēļā pirmdien Gētes institūtā biju uz vācu filozofa Vilhelma Šmida grāmatas Rimtums atklāšanu. Tā vēstīja par to, ko mēs iegūstam, kad kļūstam vecāki. Un pats vārds Rimtums mudina uz vārdu spēli, ar vārdu ritms, tikai samainot vietām divus burtus. Un dievkalpojums savgriežu laikā liek mums aizdomāties par tiem ritmiem, kurus redzam sev apkārt, dabā, un arī par tiem iekšējiem un ārējiem ritmiem, kuriem neizbēgam esam pakļauti katrs mēs. Tāpat kā dabā ir pavasaris, vasara, rudens un ziema, tā arī cilvēka dzīvē. Paldies Dievam, ka mazliet lielākā laika nogrieznī kā tikai viens gads. Un kā savā lekcijā sacīja filozofs Šmits, viens no svarīgākajiem cilvēka dzīves uzdevumiem ir šos ritmus apzināties. Un arī zināt, kurā posmā es pašlaik, un darboties, jeb dzīvot saskaņā ar to lielo posmu, kur atrodies. Diemžēl vairums cilvēku ne tikai nezina par šiem posmiem, bet bieži dzīvo pretēji tam dzīves posmam, kurā pašvaik ir. Un tas reti, kad noved pie labiem rezultātiem, jo ja tu vasarā pa smiltī mēģini braukt ar ragavām, bet ziemā pa ved un sniega ratiem, vai arī vasaras karstumā velc pufaiku, bet ziemā staigā šortos, tad bieži vien tas nenoved pie nekā laba. Nu, ja kāds tā rīkotos attiecībā uz gada laikiem, tad citi viņu uzskatītu par dīvaini vai ģeķi vai klaunu. Šāda rīcība varētu būt arī pat dzīvībai bīstama. Taču tieši tikpat bīstama cilvēka attīstībai, dzīves uzdevumu un mērķu sasniegšanai un dzīves piepildījumam ir būt par ģeķi un klaunu attiecībā uz savas dzīves posmiem. Nevelti mēs kādreiz runājam par bērniem, kas pārāk ātri kļūst pieauguši un nav izdzīvojuši bērnību,
Vai mēs runājam par vecišķiem jauniešiem vai veciem muļķiem? Un kad mēs to tā sakam, tā intuitīvi jūtam, ka kaut kas nav īsti kārtībā ar šo cilvēku piederību savam vecumam, savam vecuma atbilstošajam ritmam. Protams, cilvēkā tāpat kā dabā var kādreiz tā būt, ka gada laiki, tā arī dzīves, mūža laiki nedaudz sajaucās vai pārklājās. Kādreiz var tā būt, ka vasarā var justies kā rudenī, bet dažkārt kāda ziema var pārsteigt ar pavasarim līdzīgu temperatūru. Tā tas var arī būt ne tikai gada laikos, bet cilvēka mūža laikos, cilvēka dzīves laikos. Un tomēr tie lielie mērogi jau gan paliek neizkustināmi. Kaut kas, protams, var sākties ātrāk, ritēt, beigties lēnāk vai ātrāk, vēlāk vai agrāk. Tas tā var būt, jo dzīve un daba nav matemātika, bet tie lielie mērogi, lielie posmi, tie paliek neizkustināmi. Un to gribam vai negribam mēs katrs jūtam uz savas ādas. Bet tā grāmata, kuru pirmdien atklāja un kuru, jā, droši vien var ieteikt ar izlasīt un par kur šonadēļ man bija daudz jādomā, tā stāst par to, kas notiek, kad mēs kļūstam vecāki. Un vecāki kļūstam mēs visi. Lai gan ne visi mēs jau esam veci. Jo jau ar piedzimšanas brīdi sāk tikšķēt mūsu laiks, mēs sākam kļūt vecāki, Un šim procesam ir noteikts fāzes, kuras ir labi apzināties. Un varbūt visvienkāršāk tas būtu salīdzināt ar tādiem dienas laikiem. Tā, piemēram, dzīves pirmais ceturksnis ir kā tāds agars rīts, ka tikko pamodušajam cilvēkam no rīta ir simtiem iespēju, ko šajā dienā darīt. Varbūt arī kādam no jums ir tāda, bijusi iespēja vai privilēģija šajā aizņemtajā laikā, ka tu no rīta pamosties un tev ir viss iespējas. Tu var darīt jebko. Viss, kas vien ir iespējams, ir tavās rokās. Tā ir tā sajūta, ka no šīs dienas var iznākt viss kaut kas. Un tā ir tā izjūta dzīves pirmajā ceturksnī. Tu var doties tik dažādos virzienos. No tevis dzīves sākumā var iznākt jebkas. Horizonts ir ļoti plašs. Un tomēr ar laiku mēs saprotam, kad varbūt tuvojamies jau dienas pusdienas laikam vai priekšpusdienā, nu, ka laikam visu darīt vienlaicīgi nav iespējams. Mums tomēr jāizvēlās plus mīnus kaut kas, viens, divi vai trīs virziens, ceļš vai nodarbs, bet arī nevairāk, viens, divi vai trīs, Nu, pa kur ceļu tu iesi, kur priekšmetu tu studēsi, nu, kādu profesiju tu apgūsi. Nu, kas būs tieši tas virziens? Dzīves pirmajā ceturksnī tev var patikt ļoti daudz meitenes. Bet tomēr tu saproti, ka tās izvēles iespējas ir kaut kā apzināti jāsašaurina. Un tad jau priekšpusdienā rodas tā sajūta, ka tas horizons tik plašs jau nebūs vienmēr. Jo patiesībā viss dzīves gājums, visa šī diena ir vispār saistīta ar tādu zinām sašaurināšanos, ar tādu fokusēšanos, koncentrēšanos no daudziem uz dažiem un beigās vispār uz kaut ko pavisam vienu. Protams, dažreiz mēs piedzīvojam neveiksmes un kļūdes. Mēs piepaši sajūtam kaut kur pirms pusdienas laika, esam aizgājuši ne tur, gan attiecībās, gan profesijas izvēlē. Tomēr skaidrs arī ir, ka ja tu aptveram tādā dziļā vakarā vai vēlā pēcpusdienā, vai tā teikt kaut kur jau pēc 50, tad vēlreiz, jau kuro reizi visu sāk no jauna, apgūt jaunu profesiju vai aprecēt atkal jaunu meiteni, tas tomēr kļūst visnotaļ sarežģīt. Pienāk brīdis, ka tev sev ir jājautā, ko tad es vēl varu izdarīt, ko es vēl varu sasniegt.
Un šis vēl nav tikai viens vēl klāt pie daudziem, ka tev ir ļoti daudz, un tad tu saki, nu, ko tad vēl tādu? Bet tas vēl ir tāds, kas saka, nu, kas man ir vēl pavecis, kas man vēl ir atvecis, ko vēl varu paspēt, ne tikai sākt, bet arī cienīgi īstenot un noslēgt. Dzīves sākumā mēs radām un piesakām mūsu lielos projektus, mūsu ģimeni, mūsu studijas, mūsu profesiju. Un tad dzīves otrajā ceturksnī mēs šos projekts īstenojam, soli pa solim, atskaitāmies sev un citiem. Tā kā tas ir pie projektiem, kur tev ir jāveltī laiks vai rakstīt atskaits sev un citiem un pasaulē, jā, kaut kādā mērā tam, kas to visu tev ir ļāvis piedzīvot. Taču dažkārt, kad tā skatāmies uz tiem mūsu dzīves lielajiem projektiem, mēs kādreiz ir aizmirstam, ka šie lielie, vai arī tie ir patiesi lieli, ir tomēr projekti. Nevis tāds pastāvīgs un līdz mūža galam nodrošināts darbvietas. Bet projektiem, lai cik tie būtu lieli, ir raksturīgi arī termiņi. Tie vienmēr sākas, un tie vienmēr arī beidzas. Un to mēs bieži aizmirstam. Un mēģinam kāds projekts vilkt jau tad, kad viņi ir beigušies, vai arī nespējam dzīvot kādā telpā, kādā laikā, kur varbūt šajā brīdī nekādu lielo projektu nav. Jo kaut kur ap dienas vidu, tad, kad saule ir paša augšā, kad ir visgaišāks, varbūt tieši tad, tur, tajā dzīves vidū, tas skatījums uz dzīvi mazliet mainās. Tu apzinies, ka dzīve vairs nav tāda neskaitāma iespēja pilna paleta, uz kur tu skaties uz priekšu, kas tikai vēl nebūs, kur tikai tu vēl nevari. Tā sajūta, ka tev priekšā ir tāds bezgalīgs lauks. Bet gan dzīve arī ir kaut kas, ko tu aplūko, retrospektīvi, uz ko tu skaties jau no muguras, kur tu jautā, kas no tā, ko tu esi darījis, ko tu esi būvējis, ko tu esi īstenojis, kas no tā viss ir sanācis. Un tad, kad tu esi pa vidu, tad tev ir jāsajūt, ka tu vēl var skatīties uz priekšu un daudz ko redzēt, bet tu nedrīkst aizmirst skatīties arī retrospektīvi. Jo tur rodās tie citi jautājumi, kas varbūt daudz noteiks tajā, kas tur būs vēl priekšā. Jo tie jautājumi ir, ko vēl var mainīt, ko vēl var labot, ko varbūt vēl var attīstīt kādā jaunā pakāpē. Taču parasti tad gan runa ir par tām pašām notīm, tikai cita oktāvā. Nevis, ka tagad es atklāju jaunu simfoniju. Dzīve. Pēcpusdienā, kura vairs nav pievērsta, ar vien plašākai nākotnē, bet kļūs šaurāk un beigās pavisam šauri. Jā, gan geogrāfiski, gan telpiski, gan arī tajā, kas ir tas, ko tu iedomājies, ka tu saki šo vārdu mana dzīve. Jā, dzīves ceļa raksturo tā zinām sašaurināšanās, tā zinām koncentrēšanās. Un arī rimtums, arī tas raksturo dzīvi. Rimtums, kas vēlas dzīves ceļa laikā kāpināties. Un tāpēc tas ir svarīgs aspekts, svarīgs moments dzīves ceļā. Un droši vien, tad, kad mēs mazliet atceramies šīs dienas apslēpto varoni Jāna Kristītāju, tad droši vien bez tāda zināma rimtuma, bez tāda zināmas apzināšanās, ka tava dzīve sašaurinās un koncentrējās, nebūtu mums palikuši no viņa tie vārdi un tā izjūta, ka, kā viņš saka, nu, tas mans laiks un tas mans darbs, tas tā kā beidzas. Man jāiet mazumā, bet kādam citam vajag augt,
kāds cits pēc manis, kas ir lielāks nekā es, nāks, un tad tas, ko viņš darīs, būs pavisam kaut kas savādāks. Un pie šādas nostājas tu nevar nonākt, neapzinoties savas dzīves posmus, savas dzīves ierobežotību, arī šo rimtumu. Jo rimtums, tā nav tāda nomierināšanās, tas nav tāds miers. Miers būs tad, kad mācītājs par mūsu kapu kopiņu sacīs mūžīgo mieru, kungs viņam dod. Rimtums ir kaut kas cits. Tas patiesībā ir varbūt dzīves otrās puses uzdevums, kas jārisina, kā tāds mērķis, kas pakāpeniski jāsasniedz. Jā, tas ir kā tādas ragavas, kuras tev jāsāk taisīt vasarā. Un tas nozīmē saprast ne tikai to, kas ir tavs tagadējais dzīves posms, ne tikai priecāties par sauli, kas ir tik augstu, par dienām, kas ir tik gaišas, bet saprast, kas ir priekšā, kas ir tas nākamais. Un lai arī ne visi no mums ir sasnieguši dzīves pēcpusdienu, dzīves trešo ceturksni. Tomēr daļa no mums tomēr ir jau tajā laikā, kad par šo dzīves posmu nākas domāt un to saprast. Jā, tad, kad varbūt tu esi vidū, tad tie vievie jautājumi ir, kas tad būs, kad tā dzīves vidus krīze beigsies, kad tie pārmaiņu gadi noslēgsies un sāksies kaut kas tāds, kas būs, jā, no vienas puses pilnīgi cits. Ar citu spēku, ar citu iedvesmu, ar citu enerģiju. Un varbūt nav pavisam slikti, tad, kad mēs esam tajā dzīves vidū. Un tad, kad varbūt mēs daudz nodarbojamies ar to, kas bija un kā bija un ko vēl varam. Varbūt nav slikti zināt, ka tajā dzīves pēcpusdienā tur būs vieni gadi un gadu desmiti, kas būs lielu aktivitāšu pilni, kas būs lielu lietu pilni. Un tomēr prieks par to visu būs lielāks, ja mēs apzināsimies, ka tās dzīves iespējas viņas kļūs šaurāks. Un varbūt tieši tā apziņa, ka aiz muguras ir vairāk nekā priekšā, arī rada to lielo saņemšanos, arī sākt kaut ko jaunu tā vietā, kas sevi izsmēls. Varbūt pie kāda cilvēka tas nozīmē uzteikt līdzinējo darbu, vai pārtraukt savu dzīvību zaudējušās attiecības, kas zina. Pienāk tā dzīves pēcpusdiena, jeb vasaras otrā puse sākās tas jūlijs, tas augusts un septembris sākums, un tas ir viens laiks, kur mēs redzam jau augļus. Bet arī viens laiks, kurā tas, ko mēs daram, ko mēs esam darījuši iepriekš. Tas vairs neprast tik daudz pūles, atbrīvojas spēks kaut kam citam. Jo tas, ko mēs esam darījuši dienas pirmajā pusē, ko mēs esam iemācījušies, kur mēs esam darījuši lietas, un mums ir bijis daudz enerģijas āveltīva iemācītos, kā viņas darīt, tagad mēs zinām. Tagad mēs zinām, kā ir jādara, kā tas ir jādara. Un kādreiz ir tā sajūta, ka darāmais darās pats. Ka tu vienkārši nonāc vietā, kur tu esi, un darāmais darās pats. Spēki tiek koncentrēti, un rezultāts varbūt pat vēl labāks, jo ir parādījušies augļi. Vairs nav jādara viss. Mēs varam izvēlēties un sašķirot. Mums nav jābūt vēl par korķiem visās pudeļu kaklos, bet mēs varam sašķirot, kas ir tas iedzīgākais un vērtīgākais. Un tas pēcpusdienas skaistums vai tas vasaras otrās puses skaistums un arī attiecināms uz dzīvi ir tas, kad augļus sāk nest dzīves pirmajā pusē radusies pieredze. Un mums parādās iespēja kļūt ne tikai par tādiem dzīves skrējējiem, bet arī par dzīves meistariem. Kļūt draudzīgākiem pret sevi. Jo dzīves pēcpusdienā būs jāsadraudzējās ar jaunām parādībām, ko pie sevis pamanīsim. It īpaši ķermenī. Būs daudziem jāmācās no jauna draudzīgums un mīlestība pret ķermeni. Un tās ir svarīgas lietas. Par tām runā ļoti daudz cilvēki, kuri piedzīvo
dzīves vidū, zinām, bedra vai krīze. Tie daudz stāsta par to, ka viņiem ir palīdzējusi kustēšanās, mīlestība un draudzīgums pret ķermeni. Pēcpusdienā, vasaras otrajā pusē, kļūst skaidrs, ka vasara beigsies. Pēcpusdienā kļūst skaidrs, ka diena beigsies. Saule jau ir debesu otrā pusē. Un kad tas pamazām kļūst skaidrs, tad ir labi saprast, ka varbūt visu uz vakaru labāk neatlikt. Jo pēcpusdienā mūsu dzīves iespējas ir īstenojušās, ar vai bez mums palīdzības, un tagad mēs tās iespējas dzīvojam. Un lielie jautājumi ir, pie kā tad mēs vēl gribam turēties, kas vēl ir atklāts, kam ir laiks, kas ir svarīgākais, ko būtu labi vairs neatlikt, cik laika atlicis, kuras plāns vēl var īstenot. Kā vai saprot pasauli, kur tik ātri mainās. Vēl mēs daudz varam, kas nozīmē arī to, kad kaut kad vairs nevarēsim. Un tāpēc tajā pēcpusdienā, kas daudziem mums ir tikai vēl priekšā, tas retrospektīvais redzējums nozīmē arī atcerēties to, kas bija. Tās garām palaistās iespējas, tos sāpīgos zaudējumus, bet arī izmantotās iespējas, tās liktenīgās tikšanās, tās būtiskās situācijas, tās lieliskos pieredzējumus. Jā, redzēt, kas ir tās lietas, kas nu ir daudz spožākas uz tā visa fona, kas pamazām iegrimst aizmirstībā. Un rimtums nozīmē arī apzināties, ka dzīve ir tāda pakāpeniska spēku izsīkšana. Bet ja tu dzīves otrajā pusē gribi likt saviem spēkiem darboties uz pilnu jaudu kā agrāk, tas nozīmē šādi tos eksploatējot izsmelt pārāk ātri. Bet pēcpusdienā jau diena nebeidzas. Pēcpusdiena ir vēl guži saulaina, vēl taču ir vakars, vēl taču ir daudz laika priekšā. Ir arī dzīves ceturtais ceturksnis. Jā, dažkārt viņš gan var izrādīties guži prozaisks. Un tur ir jātiek galā ar lietām, kuras neviens mums nemāca. Jo mūsu kultūra nemāc nec to, kā tikt galā ar vecumu, nec ar miršanu, nec ar nāvi. Tas mums jāmācās pašiem, tur neko nevar darīt. Jo veci jau kļūst arī tie, kas ir mūžam jauni. Tāpēc jau ir ļoti gudri meklēt un domāt tās telpas, tās dzīves telpas, iztēloties iespējamo dzīvi tad, pēc 10, pēc 20, pēc 30, pēc 40 gadiem. Un tur palīdz rimtums. Tikums, kas palīdz pieņemt dzīvi. Rimtums nav miers, rimtums nav slinkums, rimtums nav kūtrums. Patiesībā rimts var kļūt tikai tāds cilvēks, kurš ir bijis ātrs un straušs. Jo kāds kļūst par rimtu cilvēku pārāk ātri, iespējams, tas nav tikums, bet ir netikums. To sauc arī citādāk. Un varbūt mūsu laikmets uz sasniegumiem un panākumiem orientētais laikmets bieži vien jauc un bieži vien nesaprot, kas ir slinkums un kūtrums un kas ir akau rimtums. Varbūt tāpēc arī mūsu laikmets automātiski rimtumu noraida uzskat par netikumu. Taču tas tāds nav un nekad nav bijis. Un par to mums ir jāpateicās īstenībā meistaram Ehartam. Jo tieši viņš bija pirmais, kurš šo tikumu formulēja un izteica. Tikumu, kas ir svarīgs tajā dzīves posmā, kad aiz muguras ir vairāk nekā priekšā. Jo tieši šis meistars Ehārts, vēlīno viduslaiku vācu teologs un filozofs un arī kristietības atjaunotājs, viņš radīja šādu jaunu vārdu, ko mēs latviski tulkojam ar rimtumu. Un šis vārds kļūpa par viņa teoloģijas galveno pavadienu, jo viņš uzskatīja, ka rimtums ir veids, kā cilvēkā rodas liels tukšums, ko viņš nepiepild tūdaļ ar viskaut ko.
kas nāk no ārpuses, bet viņš iztur sevī šo lielo tukšumu, lai Dievs varētu to piepildīt ar sevi. Eckharts runāja par to, ka šo tukšumu iespējams radīt atsakoties. Viņš runāja par atteikšanos no pasaules, no tā, ko mēs tagad saucam par ego, un pat no saviem priekšstatiem par Dievu. Bet ja mēs atteikšanos formulējam pozitīvi, tad patiesība atteikšanās ir tikai tā akceptēšana, ko tu uzskati par patiesu, un tad ar to dzīvot. Pie tā piedara arī māksla kļūt vecākam, lai ar šo procesu sadzīvotu, nevis pret viņu cīnītos, uzliekot kaut kādu jaunāko pretnovecošanas masku. Jo tā ir tā problēma, ka mūsdienās mēs esam daudz runājuši par, varbūt, citās auditorijās par miršanas un nāves tādu problēmu, ka mēs neuzskatām to par kaut ko jēgpilnu un jēdzīgu, mēs to atstumjam, noviedzam, ka tik kaut kur malā. Bet nemaz nav jāiet tik tālu. Arī novecošana tiek uzskatīta par bezjēdzīgu. Un daudz to aplūko kā slimību, tiek radīts zāles, viskaut kādas lietas. Ka tad, kad mēs pamanām, ka kļūstam vecāki, tad varētu šīs zāles un lietas izmantot un visiem spēkiem cīnīties pret. Pats labākais būtu, ja to varētu kaut kādā veidā izoperēt. Un to, ko cilvēki cīnoties pret novecošanu šajā lietā dara ar ķermeni, droši vien viņi arī labprāt darīt ar dvēseli, tikai tai vēl īsti netiek klāt. Un tāpēc varbūt ir svarīgi saprast, ka tas ir viens dzīves posms, kurš ir ļoti jēgpilns. Jo tajā mēs pakāpeniski pierodam pie to, pie tā, ka dzīve iet uz beigām. Un varbūt vai arī daudz izvēlētos, lai dzīve beigtos ātri un nesāpīgi, tā beigšanās jau ir gadu desmitus garš process. Un tas gadu desmitu garais process, tā vēlīnā pēcpusdiena, tas vakars, tam ir savu jēgu nozīme. Jo tai dzīvē, kas aiziet, ir sava pieredze jānodod jaunajām dzīvēm. Bet ja tas tā nenotiek, ja cilvēki to neiemanās darīt, ja cilvēki pret to kaut kā nostājās, tad var gadīties, ka tieši tā diena bez vēlās pēcpusdienas un vakara panāk to, ka beigās viss laiks kļūst dīvains. Visa sabiedrība kļūst klauni un ģeķi. Vecumā mēs kļūstam rimtāki. Rimtums ir resurs, ko mēs varam atrast tikai pie cilvēkiem dzīves otrajā pusē. Rimtums ir kaut kas, ko mēs varam atrast tikai pie cilvēkiem, kas ir vēlajā pēcpusdienā un vakarā. Bet rimtums ir ne tikai domāts tam laikam, arī mums, kas vēl esam daudz maz jauni, un varbūt tiem, kas ir daudz vēl jaunāk kā mēs, arī viņiem šis rimtums ir nepieciešams, lai tas līdzsvarot viņu dzīves skrējien. Taču to rimtumu kā resursu, kā avotu, mēs nevaram atrast pie jaunajiem, un to arī nevajag. Taču jaunajiem cilvēkiem ir nepieciešami rimtuma meistari, lai arī paši jaunie spētu izaugt par cilvēkiem, kuriem rastos pieredze, ko nodot nākamajiem jaunajiem. Citādi tie, kas tagad jauni, tie paliks par klauniem. Un tāpēc šī laikmeta paradoks ir laikam tāds, ka tieši tajos cilvēkos, kurie savā pirmspensijas vecumā vairs nekur nevar atrast jaunu darbu, tieši tajos cilvēkos patiesībā slēpjas kāds resurs, kurš kā ēst ir nepieciešams tai mūsu strese un juku sakūtajai pasaulē. Tieši viņos ir kaut kas, par ko patiesībā būtu jāmaksā visdārgāk. Jo citāda sabiedrība cilvēce, mēs laikmets nekad nenonāks līdz otrai pusē. Ja tas nemeklēs rimtumu, tā avotus. Jā, gada vidū
tā gaišākajā punktā mēs esam aicināti raudzīties ne tikai uz ceļu. Cilvēku dzīvē, kad tas ceļš pagriežās lejup, bet redzēt, kādi milzīgi avoti un resursi šajā ceļā ir atrodami. Ja šī spēja mierīgi ļauties dzīves plūdumam, šī spēja koncentrēties, redzēt būtisko, atšķirot no nevērtīgā. Ja to, kas dzīves otrajā pusē, ir tik ļoti redzams, tik, cik tas ir arī ļoti redzams dabā, bet mazāk tajā, ko mēs paši konstruējam. Un tieši tas varbūt mums ir vajadzīgs. Kā mēs varam kļūt mierīgāki un drosmīgāki, iepretī bailēm kļūt vecākiem un arī bailēm nomirt. Un tad mēs vēlreiz varam atcerēties Jāna Kristītāju, šīs dienas apsvēpto varonu. Ja šo viņa izjūtu, ka viņa laiks paiet, ka viņš vairs nav tajā dienas gaišākajā punktā, jo pie apvāršņa ir parādījies kāds cits. Šis kāds cits ir vienmēr arī pie mūsu dzīves apvāršņiem. Gan dzīvojot, gan novecojot, gan svilmojot, gan mirstot. Šis kāds cits, kas ir tas lielākais avots mūsu ceļam. Šī pasaule iet mazumā, bet kaut kas cits, kā cits, aug lielāks. Un iepretī šim kādam citam arī mēs pagriežamies. Āmen.